Ar plakātiem rokās, kas vēsta cilvēku, tavu iegribu dēļ mūsu ir par daudz. Pieprasām vienādu kontroli visiem, kamēr valdība balso, pavairotāji vairo un vēl citiem. Dzīvnieku draugi šorīt pulcējās pie Saeimas. Viņiem līdzi koka zārki un tajos dzīvnieku līķi. Tagad pārtikas un veterinārais dienests izvērtēs dzīvnieku mirstīgo atlieku izmantošanu piketā. Ziniet, kāpēc? Tas zārks ir pilns ar kaķiem? Tāpēc, ka pagājušajā gadā es katru otro nedēļu dabūju braukt izsaukumu, kur katrā dzīvoklī ir 20, 30, 40 kaķi. Piketa dalībnieki pieprasa stingrāk regulēt dzīvnieku pavairošanu Latvijā, turklāt to darīt preventīvi. Mēs lūdzām prevenciju šo audzētājus reģistrēt un viņu darbību kontrolēt vēl pirms tādu vairošanu notiek. Mēs neesam ar mieru nepārtraukti saskarties ar šīm ciešanām, ar šīm nāvēm, un tie ir arī nesocializēti dzīvnieki, kā rezultātā tur, kur patversmē viņi tiek ielikti, tas jau nav uz nedēļu, tas ir uz gadu un vispār uz mūžu tam dzīvniekam. Deputāti šodien pieņēma vairākas izmaiņas labturības nosacījumos, arī to, ka būs uzraudzība un naudas sods par pārkāpumiem. Ikvienam mājdzīvnieku īpašniekam, kura dzīvniekam ir mazuļi, būs pienākums reģistrēt dzīvnieka pavairošanas faktu datubāzē. Un šīs pavairošanas vietas uzraudzīs un kontrolēs pārtikas un veterinārais dienests. Piketētāji gan ar to nav mierā, uzskatot, ka tā būs cīņa ar sekām. Jāsaprot, ka līdz šim mums šādas te prasības nav bijušas. Tas, ko mēs panākam šo likumprojektu, kad prasības tiek izveidotas, tiek noteikts arī sankcijas par viņu pārkāpšanu, un sekojuši arī pārtikas veterinārais uzraudzības dienests varēs kontrolēt šīs vietas un arī piemērot sankcijas, ja tās prasības netiks ievērotas. Vienlaikus ar likuma grozījumiem noteikts, ka sunim, kaķim, seskam gada laikā nedrīkstēs būt vairāk nekā viens mazuļu metiens. Īpašniekam, kurš pavairo savu mājdzīvnieku, būs jābūt apmācītam dzīvnieku labturībā un vēl citas izmaiņas, kas sasies spēkā 1. Jūlijā. Vita Onstra, Ivars Žipickis, Latvijas televīzija.